Jau piekto gadu būvniecības nozares profesionāļiem piešķirs valstī augstāko apbalvojumu nozarē – būvindustrijas lielo balvu. Augsto novērtējumu līdz ar pamatakmeni saņems arhitekti un inženieri, bet balvas patrons valsts prezidents Raimonds Vējons pasniegs apbalvojumu par mūža ieguldījumu būvindustrijā. Ir patiesi prieks šodien būt šeit kopā ar jums, jo patiesībā šie ir svētki. Svētki, kuros tiek godināti cilvēki, kas ir devuši būtisku ieguldījumu būvindustrijā, būvniecības nozarē kopumā. Tie ir cilvēki, kas saņems valstī augstāko apbalvojumu nozarē. Būvniecības nozare attīstās, un būvnieki ir tie, kas veido vienu no būtiskiem tautsaimniecības atbalstiem un pamatiem. Aicinām līdz 3. augustam pieteikt pretendentus būvindustrijas lielajai balvai, kuriem vēlties pateikt paldies par sasniegumiem profesionālajā jomā, projektēšanā, būvmateriāla ražošanā, būvniecībā, būvuzraudzībā, civilajā būvniecībā, arhitektūrā, restaurācijā, ceļu un transporta objektu būvniecībā, siltuma, gāzes un ūdens tehnoloģijas būvē, enerģētikā un elektroapgādē, meliorācijā, vides infrastruktūras objektu būvniecībā, tehnoloģisko iekārtas būvē, hidrotehniskajā būvniecībā, būvmateriāla ražošanā un citās būvindustrijas sfērās. Apbalvošanas ceremonija notiks 4. septembrī Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. To varēs noskatīties TV Rīga 24. 9. septembrī 8:00 vakarā.